Nu kā strādāju mājās? Dēļ mūs tirdzinieku! Strādā! Pārdod uz veķies! Kādas? Importētas no humpaļiem! Kā sauc? Trešai šaucies! Humpaļ zeķis! Pa cik iet? Nu, blēd, beidz, roči, krēzi, sāk pa cik iet! Au, veči! Notic noziegums! Jā. Tas bija armots. Tātad apmeklējam cilvēks. Laikam trāpi. Nevar redzēt. Tu netrāpi? Armots ķieģels. Viņš met. Un netrāpi. Viņš paņem. Ejam tālāk. Minecraft. Tātad, pasākam spēlēt Minecraft. Indigo koks. Sūdi. Skaidrs. Tātad vēl Minecraft. Otrāpīt, kā caurumā piek? A to koks? Kur šāpīs, piktai Varēs ņemt? Varēs ņemt man limonādu. Armands met? Nav būtu! Es nevaru aizvest tik tālu. Emijos! Met un trāpa, ka jau parasti, kā es zaudēšu. Armands, tu zaudē, tu to pats zaudē. Jā, es zinu, ko man limonādu? Kā viņš viņš? Ir mēs, mēs Emīli izdzeram, mēs trāpjam. Jā. Tu mēs labs. Viņi dzer, sadal balu, teikt manē. Arba, arba. Tātad viņš vēlas, lai viņi dodzer. Aizēj, atlēc arba dabakē! Nāk līdz! Palielu briksīti! Nāk līdz! Paņem! Nu paņem! Tur skatās viens veids! Papiļa kamera apsies vien! Tur ir kameras tur! Vairāk tā! Mūs tās tā izseko! Mēs to galvā! Tas bija joks! Arba tad nepietiešam pierādījumu, kā jau aģentam tā rāsumam, ne? Jā, skaties! My best friend! And this is... Un neko nevien. Buča haus! Armad labākais draugs! Ko? No galds! O, Emīls ir gaļ! O, viņš tur vēl stāv uzliek! Vidus! Feriki, iet ceļ apakaļ! Vidus, viņš tam neinternē! Es pa īsti vienu ģāri! Ko jau tam patīk? Kas tam atnesa? Šodien nebūs, es jau neko neizdarīju! Kā līdz pierādījumu seku tad! Kāda iespēja? Nāk, tu vajag tev, un atdalien! Es laiks pakaļ! Un pret lēdu žoplīmējās vienkārši. Tātad, mūsu mērķis vispār ir satikt pīrāk. Es nezinu, kā tas izdosies. Jo neviena no kredīts. Tātad, čeķi jaunies topiņš. Viņš ir piku. Čipa uzēt fingers. Daudi. Stuvi daudi. Arba tu ķieģels. Pats kā ķieģels. Kā dzābaki? O, parādi, parādi kamerā.
Ajde, stirna! Ne pelikan, Jim, ne atpalies. Tātad, Aimans, gopi ķieģes. Ķieģes, gopi ķieģes. Nā, pīls, šādien, no tīm. Tā var pīrāšu Tātad, reku vēlēs viens, ja ķieģels ir. Tātad, palaižiet operātori. Tik šo jau neredzē. Skriet, varētu telz man aplaist. Tikai man būs kaņēt. Tātad Armands atvedzēs, bet nesašķīst. Armand, tagad tev jālūk. Viņi cenšās Reku cimdi, kas vēlās var dabūt. Ejo, pilno latviešu, tie ķīnie. Kāda mēs kredīts? Ko nav? Nē, laikam. Kur tev viņš ir? Es nezinu, vajag uzzvanīt. Man tagad. Davai. Jau pajautājumu, lai iedu uzzvanīt. Pārskatā tātri. Jau pajautāju. Jau pajautāju, lai iedu telefonu. Čotin. Are you die? No, really. Beigas, ko es jau viens filmēku lēnieks. Tu to rūj. Tu rūj. Tu trīs nāk. Tu bija stāvši. Tu bija rēgojies. Eju, jūs trīs skrēd! Palīga. Ā, viņš man jūt. Mētam ar ķieģelu. Mētas ķieģelu. Man rokas sals. Baga, beidz, šie ir mūsu draugi. Šiem uz draugiem! Daro, bratane! Tad mēs dodamies tālāk! Iespējams, mēs ēdzam pīrāgu! Mātas nav pīrāgu! O, viņš ir Mārtiņ nāk! Pīrāgu bija sniega, gatavojies! Tad un... Bet tu nezinu, kurš nāk uz draugi nāk! Viņi ēst peldēties! Krītat, pideri! Paldies! Tātad, tur nāk mūsu draugi! Pīrāk! Čo! Tātad, mēs centīsimies viņu apikot, neko negarantē. Šeit trāpīts, viņš nuši, šeit trāpīts, mūs šeit, tikai vēl viens lakši. Sveicināt, es no Latvijas! Ko, pīnāk, pīnāk! Jūs sveicināt, tu nuši! Tātad mūsu draugi mūs pametē. Nē, ja tu! Sveiki! Dienas strādā! Tu vēl mēs ne! Tu tev lasai! Pīnāk, ja trāpī! Nē, tā ir peldēties. Tas ir tāds, ka viņš ir silnē.
A tā, draugi! A tā, draugi! Anuka! Te kolisa! Kas ēst? Ejam! Jopo! Nav viņš! Ausiņš gopi! Izvaro! Izvaro! Kereši no ko? Izdieri, neizvaro! Ejam, amudēj sūlīt pats! Viņš ētu savu māju! Atkā ūdeņiem! Ā, man rokas sals! Ejam, atnes mums ūdeni! Tas zīmes, kāda man rokas sals! Seksī kurva! Es arī! Pagad, tu neredz, ka viņa aizņemta? Jā, varēs, viņa ir aizņemta! Dzīvojam pete! Pagas! Nu kā, strādājam! Un, blēt, māja! Dzīvojam te! Mūsu viesi stāvējām! Mēs tiek plaukumu zārdījām, mūsu un tālīgi sakārt, tad mēs aizpačījām! Ko jūs izdarījāt? Dzīvojam te! Mūsu! Man mazā drāpīgi! Salavēts atnāc! Lai laži iekšē! Kaku! Tu gaišam, da?